Ar aplausiem! Trīs kopā! Divi! Viens! Nejautāja un ielaida iekšā. Izsauca palīgs, pākas, palīgs, pākas! Ātri! Kur palika? Es domāju, viņu aizspēju!
Rupa, pauze! Uz nosiet to teikumiņu arī sāk. Ai, vāk! Lūk, sāk, sāk! 3, 2, 1, aiziet! Lielajam burvim bija skaista meita, kas ļoti mīlēja zirgus. Kad zirgs bija atvests mājās, viņa iegāja aptīt tēvu un manā pieķi. Viņa pamanīja, ka zirgs neko neēd. Es ļoti mīlu zirgus. Varu nopirkt vienu zirgu. Es to nopiršu. Es vēlos nopirkt jūsu skaisto zirgu. Labi, jā, ņemiet šo. Viņš tikai neko nēd. Aicināsim nākamo grupu ar nosaukumu Pūdēlē. 3, 2, 1, aiziet! Visbeidzot, šīs gaismas meitiņš ievad viņus pūtī. Sieviete dūdoja šūpot vietu. Pūtī ieraudz bērni. Kad atnāca tēvs? Un kā pirmspēdējo grupu sagaidām grupu Dunduki. 3, 2, 1, aiziet! Apjozies ar zobenu, viņš devās plašajā pasaulē. Pēc divu dienu iešanas viņš nonāca pie avota, un tur apgulās tā bija pūķa mājvieta.